Šis būs 10 dažādu faktu video. Visi fakti man ir ierakstīti šeit, šajā blociņā. Un šo blociņu man savulaik, kas ir pirms nepilna gada, uzdāvināja Elīna, citiem zināmā kā Elīna Kļuka. Tas ir jocīgi. Citiem zinām. Ok, whatever. Kričā, 10 dažādi fakti, kurus iepriekš neesmu minējusi. Tātad dzīvoju es 6. stāvā, un man ir pašai sava istaba, kura ir pretīga. Tātad cilvēki, kuri uzzina, ka es neesmu no šejienes, viņiem patīk minēt, no kurienes es esmu. Parasti, protams, varianti ir Francija, Itālija. Šodien izskanēja arī tāds variants, kā restorānā mēs spodrinām karotes izmantojot džinu. Alkoholisko džinu. Es nezinu, varbūt tas ir normāli, bet man tas likās jocīgi. Tas ir normāli vai jocīgi? Kā jums liekas? Tātad lielākā daļa, protams, zina, ka es spāniski nerunāju, bet tās netraucē viņiem nāk pie manis un runāties. Es nezinu, kāpēc pateicu šo faktu. Es tiešām nezinu. Tas ir fakts. Trauku mazgātāja, trauķene, cilvēks, kurš mazgā traukus, izrādās, ir vīrietis. Tos uzzināja pirms dažām dienām. Visās kā sieviete. Vīrišķīga sieviete, bet ir vīrietis. Arī fakts. Es strādāju tieši pār ielai. Iela ir apmēram tik liela, lai var izbraukt. Tieši viena mašīna Latvijā tik liela ir daži trotuāri. Tā kā jā, manuprāt, ir iemesls, kāpēc es nekavēju darbu. Vai arī nē. Kāda starpība? Atkal tas ir tikai fakts. Es nezinu, cik jau fakti ir sanākuši. Principā bija plānoti 10. Bet to es redzēšu, kad es taisīšu video. Tā kā tas laikam arī ir viss. Tie ir bijuši dažādi fakti. Un tātad gribēju vēl nodot dažas sveicienus. Sveiciens mammai, kura noteikti skatās šo interesanto video. Sveiciens Čakuliņam. Sveiciens kaķu Omītei. Sveiciens pingvīnam. Un sveiciens arī krustmātei. Tā, kas ir Arta krustmāte, jo es zinu, ka arī viņa noteikti skatās. Tā kā tā. Tātad, ņemot vērā faktu, ka šo video centos uzfilmēt visādā kur tik kaut ko stulbi var pateikt. Tātad. Nezinu jau, kuro reizi mēģinu uzfilmēt šo video, bet šis ir nākamais veids, kā es to cenšos izdarīt. Ir darba diena, ir atkal 4 stundu pārtraukums. Tā ir tik neforšs laiks, ka es izdomāju to veltīt jums. Ātā!